Еще раз говорим всем доброе утро. Олег Век, Александр Шунин. С вами проводит утро на Болткоме. Впереди пятница, затем выходные, которые очень можно будет интересно провести. Вот мы сейчас об этом как раз-таки поговорим. Да, проводим утро, а могли бы провести и ночь. Белую ночь. Ох. Форум современного искусства, то, что называется, да, Балтанакс, практически каждый год происходит. Я, честно говоря, не помню, что было в прошлом году, по-моему, ничего не было, но сам стараюсь посещать ежегодно эти мероприятия, и в этот раз Балтанакс, Белая ночь, будет посвящена творчеству Александра Чака, замечательному певцу рижских улиц. Более того, мы стали частью международного проекта «Европейские белые ночи» и встали в один ряд вот в пяти европейских столиц наравне с Брюсселем, Мадридом, Парижем, Римом и Рига. Вот приятно, что мы как-то звучит так звучит вот гордо. Соседи. Ну и вот о том, что сегодня, не сегодня, а в субботу, в эту субботу, 4 сентября, ожидает всех культурных рижан, которые отправятся на культурный форум, что можно будет посмотреть, как прикоснуться вот к искусству, об этом мы будем говорить с нашими сегодняшними спикерами-гостями. А с нами на связи Байба Коимеца, координатор проекта форума современного искусства «Балтанакс» и продюсер Лейнет Вевере из общества «Культура Сперонс». Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Кто начнет? Кто начнет рассказывать, что нас ожидает? Как там, согласно субординации, кому первому обратиться? Байба, наверное, давайте с вас начнем. Вы все-таки координатор проектов, больше ответственности, видимо, на вас. О том, что нас ждет 4 сентября поздним вечером. Šajā sestdienā, es atvainojos, es runāju latviski, man būs raidā un arī labāk izteikties. Tātad šajā sestdienā, kā jau ierasts, no jau 16 gadus Rīgas pilsēta tiek atvērta dažāda veida mākslas un kultūras norisēm, un liekot akcentu tieši uz norisēm vēlajās vakara stundās. Un jauno pulksteni trījiem Rīgā ir plānotas dažādas mākslas aktivitātes dažādās vietās Rīgā. Un šodien, kā jau šoreiz, kā jau minēja, mūsu tēma ir Aleksandrs Čaks, un arī Aleksandram Čakam veltīti vairāki projekti. Gan projekti, kas norisināsies tikai vienu nakti, tātad šajā te 4. septembrī, gan projekti, kas apskatām ilgāku laika periodu. Kopumā šogad programmā ir vairāk nekā 25 dažādi projekti, tostarp projekti pilsētvidē un arī projekti, kas notiek ierobežo telpās, projekti, kuros noteikti atradīs sev saistošu visa vecuma cilvēku un arī dažādu interešu cilvēki. Un ņemot vērā arī valstī pastāvošos ierobežojumus, ir projekti organizēti tā, ka var tos apmeklēt sevērtā laikā, neveidojot lieku drūzmu un apskatīt tos, tātad izvēloties sevērtu diennakts laika stundu, tātad no pulksteni trījiem jau 4. septembrī. Un sīkāk visa programma ir atrodama mājaslapā baltanakts.lv, kur ir izveidota gan iespēja apskatīt visus projektus kopumā, gan arī izveidot savu programmu un salikt karti, lai varētu pagūt, apskatīt projektus, kas liekas interesanti. Да, то, что можно составить карту своего маршрута, те пункты, которые наиболее интересны, это прям очень удобно, в самом деле, сам пользуюсь. И самое интересное, что не только жители центра, но и различные районы тоже будут охвачены этими проектами. Может быть, тоже вот несколько слов о том, что за пределами центра можно увидеть. Jā, tātad nu jau vairākus gadus mēs cenšamies Balto nakti organizēt ne tikai pilsētas centrā, bet arī apkaimēs, un šogad īpaši aktīva ir Pārdaugava. Pārdaugavā ir projekti gan pie Nacionālās bibliotekas, gan pie Universitātes akadēmiskā centra, gan arī pie Akurātera un Vācieša muzeja un Edvards Viļņa muzeja, un tāpat arī Arkādijas parkā un botāniskajā dārzā. Tad šeit arī ir diezgan plašs piedāvājums. Tāpat tradicionāli jau AB Dambis ir viena no Baltās nakts norišu vietām. Ja skatāmies arī pretējā virzienā no Rīgas centra, tad Tallinas ielas kvartāls, arī Grīziņkalns un
noteikti ir jāiet arī līdz Ziedoņdārzam un arī jāizmanto šoreiz Čaka ielu kā pastaigu ielu. Насколько вот эти мероприятия будут разнообразными? То есть это будут световые инсталляции, будут ли принимать участие, может быть, в этих мероприятиях сами зрители? То есть как это все будет происходить? Tātad projekti ir ļoti dažādi. Ir projekti, kurus skatīties, tātad šis te pilsētvidas instalācijas. Piemēram, Basteikalnā mums būs franču mākslinieka Cedrika Leborna mākslas objektu instalācija ceļotāji. Tāpat uz Čaka ielas posmā no Lāčplēša ielas līdz, no Marijas ielas līdz Ģertrūdes ielai būs Holandas mākslinieka smilšu rakstītāja instalācija, kura būs apskatāma gan pa dienu šajā Čaka ielas posmā, savukārt vakarā pie Nacionālā teātra. Tātad projekts, kurš būs apskatāms, kur vienkārši iet un vērot, kā top māksla konkrētā brīdī, bet paliek pēc tam tur jau vēl apskatēju. Ir projekti, kuros iesaistās arī paši dalībnieki, apmeklētāji, piemēram, pie Universitātes akadēmiskā centra, kur ir interaktīvs projekts Tava vara. Tāpat ir arī dažādas meistaru klases, bet pārsvarā šogad objekti ir organizēti tā, lai ļautu brīvi izvēlēties apmeklējumu laiku, lai varētu pielāgoties. Tātad šis te apmeklējumu pielāgot apmeklētāju vajadzībām. Ja? Tātad, un arī ir vairāki interaktīvi, bet e-video organizēti projekti, kuros ir nepieciešams telefons, nepieciešams internetu pieslēgums un GPS sakari, un līdz ar to arī baudīt šo te sagatavoto Baltās naktas piedāvājumu jau sev savā viedierīcē. Вы упомянули, что, конечно же, особенное участие в этом форуме в этом году примет улица Александра Чака как таковая, и, насколько я понимаю, как раз один из объектов за него отвечает Ленит Вевера из общества «Культура Спервенс». Ленит, расскажите, что на улице Чака будет происходить? Labdien, vēlreiz, jā. Uz Čaka ielas patiesībā būs neierasti liela dzīvība, jo notiks pat vairāki projekti veltīti Aleksandram Čakam, un nav jau brīnums, jo viņš jau ļoti īpaši mīlē pilsētu un ļoti daudz dejoļas tieši savai pilsētai ir veltījis. Un tieši mūsu projektā, kas ir audiovizuālu pastaigu tā, ka papildinātajā realitātē, varētu teikt, Čaks un šis laiks savijās kopā mūsdienu Rīga ar 20. Gadu pilsētas un dzīves noskaņām. Un šis darbs ir aplūkojams un klausāms ar GPS bāzētas papildinātās realitātes aplikāciju SAN. Jāsaka, ka noteikti iesakam līdzi paņemt līdzi austiņas telefonam, jo tomēr ielu trokšņi mazliet traucē baudīt skaņu, un skaņa mūsu projektā ir ļoti svarīga, jo visas takas garumā skan Aleksandra Čaka dzeja, kas ir piesaistīta konkrētām vietām, un to pavadā varētu teikt tāda vizuāli veidota 3D vide. Un tātad mākslinieks ir Gins Gabrāns, kas ir veidojis šo tātad pastaigu taku, un teiksim tā, ka šajā takā ietvertas ļoti nozīmīgas Rīgas vietas, kas ir Čaka dzīvē bijušas. Tas nav guži tikai pa Čaka ielu, tur ir tādi arī atdzeri mazliet, bet viss ir ļoti tuvi. Izrādes Čaks ir ļoti bija saistīts daudzām centra adresēm. Tā piemēram, Plaumaņa ielā 9 Čaks tālajā 1901. Gadā piedzima. Tad Barona ielā viņš apmeklēja ģimnāziju. Barona ielā 11. Tur sākuma skola. Tad viņa dzīves vietas dažādos posmos, Lāčplēša iela 47 un Ģertrūdes iela, un teiksim, tās visas adreses ir ļoti tuvu viena pie otrai, un tajā pastaigu takā ir principā
ir savā, varētu teikt, tādas 15 zonas, kur ir ļoti sasaistīta gan dzeja, gan šie 3D vide, un kurā daudz ir no tā 20. Gadu materiāliem, arhīvu materiāliem redzam tādu Rīgas noskaņu, kas bija tajā laikā. Ir atrastas fotogrāfijas un tiksim, tā, šīs fotogrāfijas arī būs redzamas šajā aplikācijā. Tātad viss, kas ir vajadzīgs telefons, ieteicams austiņas un interneta pieslēgums, kurš pat nav vajadzīgs visu laiku, var visas zonas ielādēt pirms sāka taku. Un tad, teiksim, ejot pa pašu taku, pat var nebūt tātad šis interneta pieslēgums. Aplikācija? Nu, tā, par šo taku, kas ir papildinātajā realitātē pilsētvidē. Bet, jā, bet pa ceļam mums ir arī kolēģei brīnišķīgs projekts izstāde Čaka dzejas atspūgi, kas pa ceļam pat ir redzami arī reālajā vidē. Tie ir Čaka dzeja uz katlogos ar brīnišķīgām Vilipsona mākslinieka ilustrācijām. Tā kā, teiksim, tā, ir ko baudīt, ir ko redzēt. Un trešais vēl projekts, kad jūs dodoties cauri šim ceļam, ja no centra pa Čaka ielu uz Ziedoņdārza pusi, ir tā brīnišķīgs noslēgums, kur var nokļūt, ir Čaka iedomu telpa, ko savukārt radījusi instalācija autora mākslinieka Anna Heinrichsone. Un Ziedoņdārzā arī ir paša Aleksandra Čaka piemineklis. Tā kā ir daudz ko redzēt un daudz ko baudīt šajā baltajās naktīs, kas ir veltīts Aleksandram Čakam. Ну и необходимо заметить, что не просто так же появилась идея посвятить это мероприятие Александру Чаку. Чаку в этом году исполняется 120 лет. Да, ну и Аппликацию эту можно найти совершенно спокойно, установить на своем телефоне. И как она называется, как ее найти? Аппликация называется Sun, Sun LV, можно найти. И можно все посмотреть на сайте Белых ночей, там можно найти и карту, и адрес, где... Бесплатно можно поставить на свой телефон эту аппликацию. И я хочу отметить, что у часов Лаймы еще будет информационный центр форума, может быть, ну, для тех, кто, я не знаю, не имеет возможности установить аппликацию или там как-то хочет иметь в руках какие-то бумажные, может быть, карты, как-то по старинке. Это тоже можно будет, подойдя к часам Лаймы, все получить. Tā jā. Jā, tieši tā. Tātad jau sākot no pusēm trījiem dienām darbojas informācijas centrs, kurā varēs iegūt arī visu sev nepieciešamo informāciju, painteresēties par projektiem, uz kuriem doties, un tad apzināt, cik daudz tajā vienā naktī var izstaigāt, jo, lai arī Rīga nav pārāk liela pilsēta, diemžēl visu pagūt noteikti neizdosies, bet var atrast, vai iet uz kīno programmu spīķeros, kas ir veltīti Aleksandram Čakam, vai apmeklēt šos te jau minētos vides objektus, vai jau kādus visam konkrētus norišu vietus, piemēram, Tallinas kvartālu, vai arī aiziet uz dekoratīvās mākslas muzeju un apskatīt izstādi. Un, kas ir svarīgi, visas norises šajā naktī ir bez maksas, tikai ir ļoti ieteicams sekot līdzi informācijai mājaslapā, jo atsevišķos projektos ir nepieciešama iepriekšēja pieteikšanās, kā arī dažos projektos ir, tomēr, šī te cilvēka ietilpība arī ierobežota. Ну, осталось только ждать, чтобы погода не подкачала, хотя прогноз показывает, что будет достаточно зябко и, может быть, даже дождит. Но ничего страшного, взяли с собой зонтики, термос с чем-нибудь горячим и вперед. Да, тем более, что бесплатные мероприятия, в том числе вот и в концертном зале спикеры, и кинопрограмма бесплатная, то есть все
очень даже выглядит привлекательно. Ну, а подробная программа на сайте baltanacts.lv. И, конечно же, наш дорогой любимый новостной портал MixNews.lv поделится всеми необходимыми ссылками тоже. Что же, мы благодарим за рассказ Байбу Коймецу, координатора проекта форума современного искусства «Балтанакс» и продюсера Лейн Тевевере из общества «Культура Спернс», которая тоже пробежалась по программе грядущего форума современного искусства «Балтанакс», который начнется в 4 часа дня в 3 часа дня в эту субботу 4 сентября. Ну, большое вам спасибо. Спасибо, спасибо. Всего доброго, до свидания. А мы еще раз напоминаем, что если вдруг у вас возникнут вопросы, всегда можно подойти к часам Лайм, и там будет информационный центр форума. Ну и, конечно, следите за новостями на портале Mix News. Что касается сегодняшнего дня, то сегодня еще будет очень интересные программы, в частности, вот сразу после программы «Утро на Болткоме» «Без антракта». Гостем станет руководитель Русского драматического театра Эстонии, режиссер Филипп Лосий. Интересно, что это действительно такой будет увлекательный рассказ о том, как живет Русский драматический театр Эстонии. Даже вот, по-моему, там какие-то номинации предполагаются на «Золотую маску». Ну, а затем программа «Прямая речь», вот, 2 часа, 2 гостя. В одном будет затронута тема латвийской системы образования, а в другом часе будут затронуты вопросы новых правил оплаты использования воды в многоквартирных домах. Тоже, ну, всех, наверное, касается. Вот такая программа. Спасибо большое. Утро на Болткоме объявляется закрытым. Да, хорошего дня. Радио Болткома.